Basketbola kluba Jēkabpils otrais treneris Rudolfs Rozītis Jēkabpils valsts gimnāzijas skolēnus jau pašā lekcijas sākumā pārsteidz ar savu atraktivitāti un humoru. Lekcija tika organizēta ar mērķi izglītot jauniešus par fizisko aktivitāšu nozīmi, un Rudolfs skolēnus ieinteresēja stāstot par to, ka svarīgākais nav ikdienu skriet krosu vai spēlēt basketbolu, bet gan rast sevī vēlmi dzīvot aktīvu un piepildītu dzīvi. Lekcijas doma ir pievērst jauniešu, bērnu, skolēnu uzmanību tam, ka ir jākustas, ir jādarbojas, ir jābūt aktīvam vispār. Tas nav obligāti, tam nav jābūt konkrētam sportveidam, tam ir vispār kustībai, dzīvespriekam, mīlestībai pret to, ko tu dari, lai kas arī tas būtu. Man vienmēr ir bijis interesanti strādāt ar bērniem. Es nezinu, kāpēc, jo nav bijis tā, ka es esmu mācījies īpaši ar bērniem strādāt, bet tas, ka tā sabiedrība vai viņu aktivitāte vai viņu tā vēlme kaut ko darīt, tas viņu enerģija vienmēr ir devusi arī man enerģiju un man vēlme varbūt uzstāties viņu priekšā un parādīt, kam es esmu gājis cauri un uz ko es eju un palīdzēt viņiem varbūt nedaudz ātrāk saprast, uz kurien viņi iet. Gan rādot video par to, kā cilvēki īsteno savus sapņus, gan stāstot par savu pieredzi, Rudolfs lika aizdomāties par to, cik svarīga ir ticība pašam sev un cik būtiska loma tajā ir līdz cilvēku ticībai. Viņš skaidro, ka jebkurā sporta veidā sportistu spējas ietekmē treneris. Tas, cik pārliecināts viņš ir par sevi un saviem sportistiem. Rudolfs atzīst, ka būt par paraugu savai komandai nemaz nav viegls darbs. Tas nav viegli un, protams, ka tas nāk ar laiku, ar pieredzi, un tāpēc arī redzam, ka jo pieredzējušāki treneri vai pieredzējušāki skolotāji, pasniedzēji, viņi jau zina, kuras ir tās lietas, kuras ievēro. Tā ir stāja un runas veids, mīmika, žesti. Ja? Katrai tai niansai ir jāiemācās, jāaiziet cauri, jo tas nenotiek tā. Es tagad mācējuši nostāšos, un tagad visi mani dzirdēs, visi mani sapratīs un visi iemācīsies. Tā tas nav. Tā kā grūts, tas ir ļoti grūts uzdevums. Savus mērķus īstenot tiešām ir grūti, bet ne neiespējami. Rudolfs stāsta, ka kaut ko sasniegt var tikai tas, kurš nav padevies. Viss jau ir uztverē. Kā mēs uztveram lietas? Es jau arī bērniem teicu, ka jūs varat vienmēr šādās situācijās, kad jūs nokrītat vai jums kaut kas nepadodas, ir divas izvēles. Viena – padoties, neko nedarīt, apstāties. Viss, kāpēc man tas vajadzīgs? Man varbūt to nevajag. Un otra – piecelties un turpināt iet uz to. Es domāju, ka ir jācenšas vienmēr atrast kaut kāds, neteiksim, motivators, bet kaut kāda vēlmība tomēr vismaz pacensties, bišķiņ piecelties, un dažreiz ar to pietiek. Dažreiz ar to pietiek, jo viss, kas notiek dzīvē, viss, pilnīgi viss, tas ir ar domu, ar kaut kādu jēgu, un tikai vai mēs to spējam nolasīt. Basketbola kluba Jēkabpils trenera interesantajā un aizrautīgajā stāstījumā skolēni klausījās ar interesi. Man visvairāk šajā lekcijā patika tieši viņa aktivitāte, un viņa arī ķermeņa valoda, tas, kā viņš stāstīja, tas tiešām bija interesanti, nevis tā kā stundās, dažkārt, ka skolotāji tā garlaicīgi stāstā, vienmuļi, tad nav īsti interesanti klausīties, un tad tavs prāts aiziet kaut kur pavisam citur, bet tagad tiešām vienkārši pievērsos, ko viņš stāstīja, un visā ieklausījos, ļoti patika. Skolniece stāsta, ka viņas aizraušanās ir sports. Es divas reizes nedēļā dodos šeit, tepat ģimnāzijā, uz basketbola treniņiem. Un arī vingrinājums bieži taisu vasarās skrienu. Es vēlos attīstīt savu fizisko formu. Un man vienkārši ļoti patīk nodarboties ar sportu, ar basketbolu, floorbolu, volejbolu. Arī 8. Klases skolnieka Kristera Elksnīša kaislība ir sports. Es nodarbojos ar basketbolu 5-6 reizes dienas nedēļā. Vasarā arī bieži skrienu, vingroju. Tas arī būtu tā viss. Kādēļ patīk to darīt? Jo es eju saviem sapņiem. Maniem brālis pirmo reizi aizdzis basketbolu. Es domāju, nē, man nepatīks. Pēc pirmiem treniņiem es jūtu. Es to mīlu un es tagad to daru. Es tā kā ieguvu jaunu ticēt to, ko tu mīli un darīt arī.
Lekcija bija viena no aktivitātēm projektā, ko organizē biedrība Austrum Latvijas jaunatnes sporta klubs sadarbībā ar Jēkabpils pilsētas pašvaldību un basketbola klubu Jēkabpils, kā arī ar Valsts akciju sabiedrības Latvijas dzelzceļš atbalstu. Projekta palīdzību mēs vēlamies izglītot, iesaistīt jauniešus gan labdarības, gan sporta pasākumos, lai nestāvētu malā un būtu aktīvi. Projekta laikā Jēkabpilī norisināsies vēl vairāki pasākumi, piemēram nometne, kuras kulminācija būs 18. decembrī 2022. Jēkabpils sporta namā nakts basketbola turnīrs Ziemassvētku lūsas 2014. Tajā aicināts piedalīties ik viens, kurš sasniedz 16 gadu vecumu. Tāpat projekta laikā Austrum Latvijas jaunatnes sporta kluba audzēkņi un basketbola kluba Jēkabpils sportisti uzņems pie sevis bāriņu nama līkumi bērnus un pedagogus.